Re! Viss ēters ir te! Jaunu Ukrainai palīdz arī uzņēmumi, iestādes un organizācijas. Šodien no Rīgas uz Ukrainas fronti devās jau otrā neatliekamās medicīniskās palīdzības automašīna un ceturtā humānās palīdzības krāva. Auto nodrošināts ar visu nepieciešamo medicīnisko aprīkojumu un piepildīts ar citām vajadzīgām lietām. Medicīnas precēm, pārsienamajiem materiāliem, silto apģērbu, pārtiku ar ilgu derīgumu termiņu. Dažāds Ukrainas karavīriem un civiliedzīvotājiem vajadzīgas preces, termobeļu, cimdus, pārtiku, akumulātorus, lukturus un sveces personīgi ziedojuši arī veselības centras 4 darbinieki. Mēs ļoti labi apzināmies, kāda ir situācija, cik ļoti ir nepieciešama šī neatliekamā medicīniskā palīdzība un cik grūti viņiem iet. Tad šeit nav pat īstenībā jautājums un diskusija par to, kāpēc tas ir jādara. Līdz ar to mēs savu spēju robežās, cik vien tas ir iespējams, esam mēģinājuši un turpināsim mēģināt palīdzēt. Nu, un šī mašīna ir tāda arī ne tikai tā teikt domās esot ar viņiem, bet arī cik tas ir iespējams praktiskās darbībās esot ar viņiem. Šis auto dosies uz Bahmutas apgabalu, kas pašlaik kļuvis par vienu no karstākajiem punktiem. Transporta trūkuma dēļ Ukrainas aizstāvjiem savus ievainotos biedrus no frontes līdz vairākus kilometrus attālajam kara hospitālim nākoties nest uz rokām.